Labrīt! Šorīt parādīšu kādu video, kur Amerikas Savienotajās valstīs Kalifornijas piekraste nakts stundā šīs nedēļas sākumā iemirdzējās koši zilā krāsā. Un par iemeslu tam bija, ka savairojās daudz sīki augi, kuru izpēte joprojām prasa visai sarežģītu un laikietilpīgu procesu, jo ne visi šie te sīkie augi vienlaicīgi spīd un mirdz tādējādi, iekrāsojot okeānu ūdeņu zilā krāsā. Turklāt tie ir ļoti nelieli. Un kāds to dara, lai aizsargātos, kāds savukārt, lai pievilinātu. Bet katrā gadījumā naktī ļoti skaisti iekrāsojies koši zilā krāsā, spilgti zilā krāsā bija Kalifornijas krasts. Par to kādu laikapstākļu gaidājumu Latvijā tūlīt pat jau plašāk. Šīs rīts gan lielākoties ir mākoņēns, vietām arī sīki nokrišņi, turklāt valsts austrumu daļā un arī valsts centrālajā daļā sabiezējusi migla, un tur redzamība sarukusi līdz 300-600 metriem. Turklāt vietām Vidzemē un arī Latgalē uz autoceļiem beidojas apledojums. Un šobrīd gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no 0 līdz plus 2, plus 3 grādiem. Diena lielākoties būs mākoņaina, dienas gaitā galvenokārt valsts austrumos ir gaidām pavisam nelieli un sīki nokrišņi. Un šī brīža prognoze liecina, ka dienā brīžiem arī debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies līdz plus 5, plus 7 grādiem, Kurzemes vidienē valsts centrālajā daļā plus 4, plus 5. Valsts austrumos dienā gaisa temperatūra no plus 2 līdz plus 4 grādiem. Rīgā rīts šobrīd ir apmācies, bet nokrišņu nav. Dienas laikā daļēji mākoņēns laiks, brīžiem arī debesis skaidrosies un nokrišņi netiek prognozēti. Šobrīd Rīgā plus 1, plus 2 dienā līdz plus 3, plus 5 grādiem.